Stāstu par pusaudzi Liamu, kurš pēc mātes nāves spiests pārcelties pie sava tēva un viņa draudzenes, britu rakstniekam Gerijam Ovenam rakstīt rosinājušas dusmas. Konfrontācija starp divām ļoti atšķirīgu sabiedrību vērtībām izrādēja tiek izspēlēta caur tēvu un dēlu attiecībām. Rupjība pret pieklājību, trulums pret izglītību. Mūsdienu vēls sociālais konteksts ir līdzīgs un saprotams arī Latvijas sabiedrībai. Mēs sauc par tīņiem, par pusaudžiem, tāpēc mēs esam dumpīgi un tā tālāk, bet patiesībā mēs cīnāmies par savām vērtībām. Kaut kādā brīdī mūs vienkārši salauž, mums parāda, ka var dzīvot kaut kā vienkāršāk, un tad mēs sākam pielāgoties. Un pienāk brīdis, kad mēs nesaprotam, kāpēc mēs nedzīvojam savu dzīvi, kāpēc mums ir nērti, kāpēc mums ir neinteresanti, kāpēc mums ir grūti, un tad mēs sākam saprast, ka mēs vienkārši par daudz esam pielāgojušies. Sev svešu dzīves vērtību pasaulē nonākušo pusaudzi, kurš jūtas atstumts un nesaprasts, izrādē atveido Mārtiņš Počs. Viņa draudzene Dženu spēlē Dārta Danēviča, bet agresīvo un vienmēr reibumā esošo tēvu Riku Lauris Subatnieks. Dzīves ikdienas un zemes pašnovērtējuma mocītās tēva draudzenes Jūzes lomā Vita Vārpiņa. Man varbūt liekas, ka tās morālās dilemmas šajā gadījumā neiznāk priekšplānā. Iznāk priekšplānā tieši tēva un dēla attiecības. Nu, varbūt varētu gribēt, lai Počs būtu bišķi jaunāks. Jo runa, protams, tomēr ir par kādu 15-gadīgu, 16-gadīgu pusaudzi, kuram līdz ar to ir pilnīgi cita psihofizika un viņam ir cita domāšana. Bet aktieri spēlē brīnišķīgi un tas ir, manuprāt, ļoti nopietns darbs. Šeit ir par ļoti daudzām un ļoti dziļām vērtībām un morālām lietām runāts visā tajā attiecību modelī, kas pastāv šajā ģimenē. Tas šodien ir, manuprāt, ļoti aktuāls, ļoti atpazīstams sabiedrībā. Vispār ir saraustīts cilvēku attiecības. Ja? Tad tas ļoti skaidri parādās. Režisors atzīst, ka būtu gandarīts, ja izrādi nāktu skatīties pusaudži, jo stāsta problēma lokas ir daudz plašāks par vienas ģimenes konfliktu. Līga Gaigala, Edgars Bite, Latvijas televīzija.